ir tāda, kas savāc visus iespējamos žāvētos augļus. Man patīk tāda asāka salikuma ar ingveru, ar cukādēm un tamlīdzīgi. Tad to visu vienu dienu mērcē brendijā, nu ne jau tā, lai peld, bet tā, lai viņi tur kārtīgi sasūcās. Un pēc tam pieber mazliet miltus, mazliet cukuru, mazliet sviesta un visu to 3 stundas cep. Labi, ka jūs neredzēsiet, kas sanāk beigās, jo beigās sanāk tumši brūns, briesmīgs klucis. Tas klucis ir jāietina lupatiņā un folijā, bet lupatiņa ir samitrināta ar labu brendiju. Un katru nedēļu tu attaisi to lupatiņu vaļā un aplaist visu šo skaistumu. Reizēm, ja ir mazāka laika līdz Ziemassvētkiem, nu tad aplaistam katru otro dienu, lai viņš tur sasūcās. Un tā smarža un garša un tas smagums un slapjums, viņš iekonservē to pīrāgu. Nu un beigās tu paņem skaistu marcipānu, uztaisi baltu kažociņu, saliet dzērvenes, uzber pūdercukuru un gatavs. STV un Apotēka aicina uzbur svētkus un dāvini ar mīlestību.